Bet jau drīzumā jauna Rietumvalstu palīdzība tuvākajās nedēļās vai varbūt pat dienās Ukraina tu varētu saņemt pirmos ASV piegādātos Abrams tankus. Vašingtona apstiprinājis, ka vienam no labākajiem tankiem pasaulē tā sagādās arī noplicinātā urāna šāviņus. Noplicināt urānu var izmantot to iestrādājot ne tikai tanku, bet arī artilērijas šāviņu un ložu. Galos šeit redzam pāris piemēru ar šāviņiem, kas satur noplicinātu urānu. Tas ir ļoti blīvs un ļoti ciets metāls, un līdz ar to palielina šāviņu spēju iztriekties cauri tanku vai citu mērķu bruņām. Šeit savukārt redzam grafisku salīdzinājumu ar ierasti izmantotajiem šāviņiem, kuros mēdz izmantot norūdītu tēraudu vai volframu. Tie nevienmēr var izlaufties cauri bruņām. Taču noplicinātā urāna šāviņiem bez augstākas caurstatāmības piemīt vēl divas īpašības. Pirmkārt, ietriekšanās brīdī šādi urāna šāviņi paši uzasinās vēl palielinot to spēju caur urbt bruņas. Otrakārt, izurbjoties caur bruņu augstās piedienu un temperatūras dēļ, tie var arī uzliesmot sadaloties daudzos fragmentos un šķembās. Lielāka caurstamība arī nozīmē, ka lādiņu pret mērķi var izšaut no lielāka un drošāka attāluma līdz mērķim. Alternatīvi noplicināto urānu tā blīvuma dēļ mēdz izmantot arī tanku bruņās labākai aizsardzībai. Noplicināts urāns būtībā ir dabā sastopamais urāns, kas ir atbrīvots no lielākās daļas tā radioaktivitātes un ir blakus produkts, tā urāna veida izstrādē, ko izmanto atomu elektrostacijās un kodolieročos. Tomēr zema līmeņa radiācija vēl ir arī noplicinātajā urānā. Nepietiekami, lai izpieftu caur ādu, taču brīdināts par risku veselībai, ja ieelpo vai norītā putekļus. ANO vidas programma ziņojumā iepriekš pauftas bāžas, ka tas var izraisīt ādas kairinājumu, nieru mazspēju un palielināt vēža risku. Savukārt ANO komiteja, kas pēta radiācijas ietekmi, 2016. Gadā teica, ka līdz šim nav konstatējusi gadījumus, kad noplicinātais urāns būtu izraisījis nozīmīgu saindēšanos. Jāpiebilst, ka Lielbritānija Ukrainai jau ir piegādājusi noplicināta urāna šāviņus, ko izmantot ar Challenger tankiem. Šādi šāviņi ir arī Krievijas rīcībā un rietumos saka, ka pati Krievija, neskatoties uz nosodījumu ASV, tos jau izmantojusi iepriekš un nav izslēgts, kā arī Ukrainā.